bet par daudz kritizēto prasību saimnieciskās darbības veicējiem nodokļus maksāt avansā politiķi vienojušies tā jāceļ. Plānots jau ceturtdien šo priekšlikumu izskatīt Saeimā. Pašlaik spēkā ir prasība veikt pirmo avansa nodokļu maksājumu līdz šai ceturtdienai. Un politiķi aicina saimnieciskās darbības veicējus to nedarīt. Pat ja Saeima priekšlikumu noraidīs, soda procenti nebūšot jāmaksā. Ministra prezidents norāda, ka sliktākajā gadījumā izmaiņas pieņems nākamnedēļ. Ja Saeimas deputātiem nav iebildumi, tad jau šo ceturtdienu faktiski varētu abos lasījumos šos vienkāršos grozījumus arī pieņemt. Tas tiks ar atpakaļējošu datumu, tātad no 1. Janvāra piemērots, un ja gadījumā kāds būs, ja gadījumā tas tiks pieņemts, teiksim, pēc nedēļas, kā tika minēts, tad sliktākajā gadījumā, un ja tomēr kāds būs veids šo te maksājumu, tad tas maksājums rādīsies kā iedzīvotāja ienākuma nodokļa pārmaksa, un tad tas katrā ziņā var tikt izmantot uz nākamo nodokļu nomaksu. Savukārt, ja kāds ir šīs te dienas pēc 23. Būs nokavējis, un mēs aicinām nesteigties ar to maksājumu, tad nekādas nokavējuma naudas, protams, netiks uzrēķināts. Iepriekšējos divos gados saimnieciskās darbības veicējiem nebija jāveic avansa maksājumi. Prasības īslaicīga atcelšana tika formulēta kā atbalsta pasākums Covid laikā, bet nu varētu kļūt par pastāvīgu izmaiņu.